pacientam diska trūce nospiež nervu labajā pusē, šis nervs tālāk iet uz kāju, un līdz ar to tas izpaužās kā sāpes, kas izsturo pa labo kāju. Pacients ilgstoši ārstējās ar medikamentiem un ārstniecisko vingrošanu, terapija nav bijusi efektīva, līdz ar to ir nepieciešama operācija viņa ārstēšanai. Šodien es parādīšu dažus no kritiski svarīgiem aprīkojuma elementiem, kas padara mugurkaula operācijas drošas priekš pacientiem un efektīvas. Numur viens ir rentgena iekārta. Rentgena iekārta palīdz operācijas laikā nesajaukt starpskriemeļu spraugas, kas ir ārkārtīgi svarīgi pacienta drošības nodrošināšanai. Šī standarta operācija pacientam ir diska trūce labā pusē, tāpēc ir izdarīta atzīme labā pusē. Diska trūce atrodas starp piekto josu skriemeļu un krustkaulu, tātad pats pēdējais starpskriemeļu disks lejas daļā. Kā redziet, sataustīt orientējoši, protams, var, bet ir ļoti liela varbūtība kļūdīties, tādēļ tas rentgens ir nepieciešams. Otra lieta ir tā saucamais Wilsona rāmis. Tas ir rāmis, kas izliec pacientu muguru tādā veidā, ka pavērās starpskriemeļu spraugas plašāk, un tādā veidā tas atvieglo pieeju mugurkaulam un padara to daudz vienkāršāk. Šis Wilsona rāmis ir ar šādu te kurbuļu palīdzību ir izliec pacientu vai atliec viņu atpakaļ. Operācija mikroskops ir perfekti sabalansēta sistēma, ko var vadīt ar vienu roku, pat ar vienu pirkstu. Viņš, kā redzat, viņš ir viegli vadāms, viņš negāžās ne uz vienu pusi, viņu var kustināt uz visām pusēm. Svarīgākais ir tas, ka viņš nodrošina palielinājumu. Priekš pacientiem tas nozīmē, ka operācijas ir iespējams izdarīt ar mazu griezienu, ar lielu palielinājumu un arī mikroskops nodrošina labu apgaismojumu. Tas ir pārstūgu.